Venecijas arhitektūras bienāle ir ļoti vērienīga un prestiža arhitektūras izstāde. Tā tiek rīkota reiz divos gados. Latvija ar nacionālo ekspozīciju Venecijas arhitektūras bienālē piedalās kopš 2002. Gada. Jā, un šogad Latvijas paviljonu Venecijas arhitektūras bienālē veidos kā tirdzniecības centru. Uzsāru un turpmākajās minūtēs mums pievienojas Latvijas paviljonu koncepcijas autors Ernests Cerbulis un kurators Uldis Jaunzemes Petersons. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Prieks jūs redzēt pie mums, nu, ja mēs runājam par tā Latvijas tēlu, droši vien jau dažādi viedokļi vienmēr saduras, kā tad vislabāk to Latviju rādīt tā starptautiskā līmenī. Ernests, kā jūs teikt, ko atklās jūs un kolēģi vedotā koncepcija Venecijas arhitektūras bienālē? Šī gada Venecijas tēma, ko ir uzstādījis kuratora Leslija Loko, ir nākotnes laboratorija, un lielveikals mums visiem ir ne tikai Latvijā, bet arī starptautiski pazīstama telpa, ko mēs visi ļoti labi atpazīstam. Tas ir veids, tā ir platforma, kurā komunicēt un domāt par arhitektūru un vienlaicīgi atgādināt par to, ka lielveikals mums visiem ir blakus un varbūt atteikties no ierastās kritizēšanas. Jā, nu nereti tiešām izskan kritika, ka mēs pārāk daudz laika pavadām lielveikalos. Protams, varbūt pozitīvā blakne ir tas, ka daudz apmeklētāju kāreiz ieradumi pēc iegriezīsies lielveikalā. Kā jūs domājat? Nu, tas bija viens no mērķiem, jo lielveikals ir ierasta vidi, kur cilvēkam vajadzētu uzreiz sajusties daudz mierīgākam, jo viņš viņu saprot. Un veikals ir vidi, kurā cilvēks pieredz izdarīt izvēles. Nu, reizēm, jo tomēr nekas mierīgs nesanāks. Stress nevar saprast, kur tad atrodas tas, kur tas. Bet labi, ja mēs tā nopietni runājam par to nākotnes laboratoriju, kas tad ir tas? Nu, ir telpa skaidrs kā lielveikals, un kur tad ir tā arhitektūra? Kas ir tas mijiedarbības stāsts šiem diviem faktoriem, kā jūs teikt? Pirms arhitektūra notiek šajā te fiziskajā līmenī, viņa notiek domāšanas līmenī, un mēs esam kļūši par lielveikalu tieši tādēļ, ka mēs vēlamies pētīt šo te domāšanas līmeni. Un tie produkti, kas ir izvietoti lielveikalā, tie ir veidoti asistējot mākslīgajiem intelektam, kas ir arī ļoti aktuāla tēma šobrīd un nenoliedzami mēs viņu saskaramies visu ikdienā. Kā šī koncepcija, es atvainojos, prezentēs Latviju? Kā tā iepazīstinās ar Latviju? Iepazīstinās tādā veidā un parādīs Latviju kā daļu no šī te globālās pasaules arhitektūras. Bet ar ko mēs būsim īpaši? Ar ko mēs izcelsimies uz citu? Kāds ir mūsu stāsts? Mūsu stāsts, pirmkārt, ir, tātad ir trīs atslēgas vārdi – izvēle, domāšana un arhitektūra. Ja mūsu galvenais augs ir vairāk produktu, vairāk ideju, vairāk arhitektūras, tieši tas rosināt šo domāšanu, lielāku sabiedrības iesaisti domāšanā par arhitektūru, refleksijā par arhitektūru un arī to, ka lielveikals kā neizbēgamība, bet kā šo lielveikalu padarīt varbūt sociāli nozīmīgāku, kad tā iepirkšanās ir tikai daļa no visa. Bet cik tad plašs tas mūsu Latvijas paviljons Venecijas arhitektūras bienālē būs? Cik plašs, cik grandios un kas tad konkrēti tur ikvienam apmeklētājam? Nu, kaut kādu piemēru vēl iedodiet, kas tur būs redzams? Latvijas paviljons ir 70 kvadrātmetrus plašs un tas ir veidots no, teiksim, ilgspējīga materiāla kartona, kas ir viena instalācijas daļa un šiem produktiem, un otra daļa ir veidot sadarbībā ar lielveikalu, izmantot otraizēju šie te dažādi priekšmeti, ko mēs atpazīstam, kas veido šo te savienojumu. Arnes šorīt labi pateicis, lai runātu par lielveikalu, šis lielveikals jāuzbūvē pašiem, lai saprastu, kā, un būtībā to mēs esam darījuši no nulles. Izmantojot šos pamatprincipus, būvējuši lielveikalu, kas patiesībā ir laikam pirmais arhitektūras ideja lielveikals pasaulē. Starp citu, vai ir zināms, kas būs kaimiņu paviljonos? Nu tā, lai vienkārši saprastu, uz ko vēl uzsveri tiek likti. Jūs domājat kaimiņu valsti, Baltijas valsti? Jā, ir zināms, mums iznāk arī katalogs, kurā mēs plānojam reklamēt mūsu kaimiņu valstu paviljonus. Mums ir diezgan cieša sadarbība, kas jau ir sako, kopš bija kopīgais Baltijas paviljons Venecijas bienālē. Un Igauņu paviljons ir tāda kā performance, es to uztveru tā, kur viņa apdzīvo šīs dzīvojamās telpas. Un mēs varam tam sakot līdzi, un savukārt lietuviešu paviljons ar nosaukumu Children's Forest ir
nu, droši vien jā, tas būtu vairāk, droši vien jāapskatās detalizētāk, kā, tas, kā viņi to redz, bet es, man šķiet, tas ir kaut kas vairāk saistīts ar ilgspējīgu kādu domāšanu un kaut ko tādu. Kaut kas atšķirīgs un kaut kas līdzīgs noteikti. Bet kas ir tas, ko jūs katrs varbūt gribētu, lai ik viens apmeklētājs, kurš ierodas Latvijas paviljonā, uzzina par mūsu valsts un paņem noteikti tādu bagāžu līdzi? Noteikti, lai uzzina to, ka mēs esam daļa no šīta visa globālā. Mēs neesam kaut kur tur. Un katrs apmeklētājs jau patiesībā kļūst par nākotnes laboratorijas pētnieku, jo tas, ko mēs vēlamies iegūt, ir arī vēl dati. Uzzināt ne tikai, cik cilvēki apmeklē, bet kā viņi uzvedās, cik viņi iesaistās, cik viņi ir aktīvi. Un tā varētu būt pilnīgi tāda jauna, jauna informācija. Jums būs kādas īpašas tehnoloģijas, kā jūs vāksiet šos datus? Jā, dažas ir. Jā, nu, tās ir līdzīgas tehnoloģijas, kādas izmanto lielveikali. Mēs viņus esam vienkārši pielāgojuši šo izklaides funkciju, piemērojuši arī šim paviljonam. Nebūs tā, ka tā kā lielveikals paši lielveikali darbinieki pieliecās, lai iziet cauri šiem skaitīkšiem paši paviljonu darbinieki, arī varēs staigāt turp šurp. Pareizi, tā nav gluži tikai skaitu uzskaita to, gan kas aparāts palīdzēs nodrošināt, gan arī balsošanas sistēmu, kurā piedalīsies apmeklētāji. Un cik ilgu laiku Latvijas paviljons būs apmeklējams un apskatāms? Paviljona atklāšana 20. maijā līdz pat 26. novembrim šī gada. Tā gana ilgs laiks un cerams, ka tā galvenā ideja un tā, to, ko jūs stāstījāt, tas vēstījums arī tiks saredzēts, saklausīts, sadzirdēts ar dažādiem rīkiem un lai tiešām esam pamanām noteikti. Jā. Paldies. Lai vērtīgi dati. Jā, lai vērtīgi dati. Paldies arī par sarunu. Runājamies par Venecijas arhitektūras biennāli ar idejas autoru, koncepcijas autoru Ernestu Cerbuli un arī kuratoru Uldi Jaundzemi.